Šis ir stāsts par reizēm, kad baigi vajag, bet nevar. Nekur nav tik labi kā mājās. Es nevaru padirt svešās vietās, man ērti dirs tikai mājās, jo šķiet mani vēro sejas cietās. Tāpēc man citur slikti klājās. Hei! Hei! Es atstāju bērnus svešās rokās, lai locītos uz podā baudas mokās. Es apdraudu ģimeni un draugus, lai vadītu butkā brīžus jaukus. Klozet pods, klozet pods, dirst gribu lūst tur vai plīs. Klozet pods, klozet pods, padirst pirms ānus šķīst. Klozet pods, klozet pods, dirst gribu lūst tur vai plīst. Klozet pods, klozet pods, padirst pirms ānus šķīst. Hei! Un tu mani runā, kucer?